Labdien! Mani sauc Dace, un šodien es jums pastāstīšu rumāņu tautas pasaku Kā lapsa apmuļķoja lāci. Klausamies kopā! Pirms stāsta stāstīšanas iedomāsimies, ka mēs visi esam lapsas, kuras staigā pa mežu un mēģina saost kaut ko ēdamu. Mēs iesim, ostīsim un skatīsimies uz vienu pusi, uz otru un meklēsim kaut ko ēdamu. Pamēģināsim? Nu tad mēģinam. Ejam. Ostam kaut ko ēdamu. Ejam tālāk. Paskatāmies uz vienu pusi, uz otru. Vai esat gatavi pasakai? Nu tad sāksim. Reiz dzīvoja lapsa. Tā bija ļoti viltīga, kā jau visas lapsas. Naktī tā staigāja pa mežu, meklējot ēdienu, bet nekur to nevarēja atrast. Kādā dienā lapsai gan paveicās. Tā sēdēja mežmalā, ostīdama gaisu, un te pēkšņi sajuta tādu savādu smaržu. Bet kas tad tas? Vai dzirdat? No tālienes tuvojās vēršu pajoks, kas bija pilns ar zivīm. Labi, nodomāja lapsa. Lūk, tas ir ēdiens, ko es tik ilgi gaidīju, viņa teica, un apgūlās ceļa vidū, izliekoties par beigtu. Rati tuvojās lapsai. Zemnieks, kas tos vadīja, bija pārliecināts, ka lapsa ir patiešām beigta, un apturēja ratus. Viņš cieši paskatījās un redzēja, ka rudaste vairs neelpo. Zemnieks nopriecājās un domāja, ka sievai sanāks skaists lapsādas kažoks. Viņš iemeta lapsu ratos un steidzīgi devās uz mājām. Braukdams ar savu pajūgu, zemnieks aiz priekiem dungoja dziesmiņu. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, rīdiralala, ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, rīdiralala. Uzdziedāsim kopā ar zemnieku. Mēģinam. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, rīdiralala, ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, rīdiralala. Te pēkšņi lapsa ar ķepām sāka stumt zivis ārā no ratiem. Izstūma vienu, izstūma otru, izstūma trešo, un tā, kamēr visas zivis bija izstumtas laukā. Izmetusi uz ceļa visas zivis, lapsa izlaica no ratiem
un ar lielu steigu sāka vilkt zivis no ceļa. Vai vēlies iemācīties dziesmiņu par zivīm? Ja? Nu tad klausies. Ūdenī peld zivs, maza, maza zivs, tā asti kustina un klusi plunkšķina. Kas tur peld, kas tur plunkšķ, kas tur muti plāta? Zivs! Pamēģināsim visi kopā. Ūdenī peld zivs, maza, maza zivs, tā asti kustina un klusi plunkšķina. Kas tur peld, kas tur plunkšķ, kas tur muti plāta? Zivs! Un tā nu aiznesus uz savu midzeni visas zivis lapsa metās tās ēst, jo bija ļoti izsalkusi. Bet kas tad tur tā smagiem soļiem tuvojās? Dipu, dapu, dap, klipu, klap, dipu, dapu, dap, klipu, klap. Kas tas varētu būt? Pareizi, lācis. Tiklīdz lapsa bija sākusi mieloties, pienāk lācis un saka: Labu apetīti, māsītes, tev ir tik daudz zivis. Iedod arī man kādu, es esmu izsalcis. Ha, bet kas man par to? Ja tu gribi zivis, aizej un iebāz savu asti ūdenī, atsaka lapsa. Mīļā māsīce, parādi man, kā to dara, saka lācis. Vakarā aizej līdz dīķim mežmalā, iemērc savu asti ūdenī, sēdi un nekusties līdz rīta ausmai, un tad mudīgi skrien uz krastu, un tev būs pilns loms ar zivīm. Lācis ne vārda neteicis, ātri aizskrēja uz dīķi un iegrūda asti ūdenī, bet nakts bija tik augsta, ka ūdens dīķī sasala, un lācim aste iesala ledū kā knaibles. Viņš nevarēja vairs pakustēt. Brrr, cik ārā ir augsts! Arī jūs jūtat, cik lācim ir augsti? Padarbināsimies visi kopā. Brrr! Pēc brīža lācis, nevarēdams izturēt sāpes un augstumu, rāva asti ārā no visa spēka, un ak vai! Lācis palika bez astes. Lācis palika dusmīgs un sāka rūgt uz lapsu par to, ka tā viņu apmānīja, un devās atriepties. Rrr! Parūksim visi kopā kā lācis. Rrr! Taču viltīgā lapsa bija tik attapīga, ka paslaipās tuvējā koka dobumā un ieraudzījusi lāci nākam bez astes, skaļi sauca: Sveiks, brālēn! Vai zivis apēda tavu asti? Vai arī tu biji pārāk mankārīgs un gribēji atstāt dīķi bez zivīm? Kā tu biji? Lācis kļuva vēl niknāks un steidzās pie lapsas, bet velti. Gudrā lapsa noslēpās koka dobumā un sāka dziedāt. Es no lāča nebaidos, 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 es no lāča nebaidos, nebaidos negan. Uzdziedāsim visi kopā ar lapsu. Es no lāča nebaidos, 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 es no lāča nebaidos, nebaidos negan. Un tā rudā viltniece lapsa
piemānīja lielo stipro lāci. Paldies, ka klausījies mani! Līdz nākamajai reizei! Atā!